Tā, labrīt, kolēģi. Šodien tātad komiteja sēdes un sāksim šodien ar izpilddirektora vietnieka informatīvo ziņojumu par aktuāliem darba jautājumiem. Lūdzu, Pēter. Labrīt visiem. Būvniecības sezona nu jau ir pilnā spārā un faktiski tādu nekādu lielu izmaiņu no iepriekšējās komitejas sēdes nav, bet īsumā varu noziņot, ka tātad šo nedēļu ir uzsākušies rekonstrukcijas darbi pie Ogres novada kultūras centra stāvlaukuma, kā arī uzsākti darbi ir Čakstes prospektā, arī autoceļš A6, šosē Rīga Daugavpils posms caur Ogrei arī ir uzsākti būvdarbi, kā arī Upes prospekta 16 sociālā centra būvniecības darbi ir uzsākti, patreiz notiek demontāžas darbi, ir demontēts viens korpus, kurš tiks uzbūvēts no jauna. Tālāk, ko gribēju teikt, kad vakara piedaloties Valsts būvniecības kontroles birojam ir nodots eksploatācijā bērndārs parka ielā 1. Ir vienošanās ar būvnieku par atliktajiem darbiem, kas ir labiekārtošanas darbi, kurus veiks iestājoties nedaudz siltākam laikam, kad atsals zeme un varēs šos te labiekārtošanas darbus kvalitatīvi veikt. Turpinās arī tātad kultūras centra ieejas kāpņu pārbūve. Notiek šīs te galvenās ieejas pāreiz betonēšana un prognozēts, kad būvdarbus varētu pabeigt maija beigās. Tālāk, plūdi arī mums ir pagājuši secen. Tā, kad patreiz pati galvenā problēma ir šie te ceļi, mūsu gan asfaltētie, gan grants ceļi, par ko ir ļoti daudz sūdzības. Tad asfaltētos ceļus uzsāksim remontēt tiklīdz asfaltrūpnīcas atvērsies un sāks ražot šo te asfaltu. Grants ceļus pamazām jau sākam labot, greiderēt. Skatāmies tiklīdz ceļi nožūs, tā arī sākam tos atjaunot. Ceram, kad diezgan īsā laika posmā izdosies savest kārtībā ceļus daudz maz braucamā stāvoklī. Paldies. Paldies, Pēter. Var kādi jautājumi? Jautājumi nav. Tad pirms sākam tautsaimniecības komitejas jautājumus, informatīvajā daļā vēl Kaspars Grīnbergs mums izstāstīs, kā šobrīd veicās ar namsaimnieka reorganizāciju, kādi darbi jau paveikti, kas vēl plānojās šobrīd uz domes sēdi. Droši vien tiek gatavots kā ārkārtas jautājums par namsaimnieka reorganizāciju šis lēmuma projekts, bet lai deputāti tiktu informēti, tad šodien Kaspars informatīvajā daļā izstāstīs mums, kā arī procesi, kādas ir izmaiņas no sākotnējās vīzijas, un lai būtu visi informēti uz domes sēdi un varētu nopietnāk iepazīties ar šiem jautājumiem. Ja? Lūdzu, Kaspar. Paldies, labrīt. Iesākumā vēlējos tātad izstāstīt. Tātad šis te reorganizācijas process šobrīd ir sasniedzis tādu stadiju, ka tiek vērtēti pamatlīdzekļi tajās nozarēs, kurās minēja iepriekš. Tā ir daudz dzīvokļu dzīvojamo māju pārvaldīšana un pilsētas siltumapgādes sistēmas. Un tā stratēģija, ņemot vērā Ogres pilsētas ilgtermiņa attīstības stratēģija, kurā ir iekļauts
Tātad šī attīstības vīzija ir tāda, ka ir jāsasniedz ekonomika ar zemu oglekļa patēriņu. Tad mēs tā kā uzskatām, ka tā ir šī svarīgākā sadaļa, un lai to ilgtermiņā sasniegt, tad arī namsaimnieku reorganizācija būtu veicama šajās nozerēs. Tad atdalām nozare būtu daudzdzīvokļu dzīvoju namu pārvaldīšanas funkcija un siltumapgādes nodaļa. Un tad šajās te nozerēs arī tiks veikta reorganizācija. Šīs ir tās nozeres, kuras tiks atdalītas no esošās pašvaldības aģentūras un integrēta jaunajā pašvaldības sijā. Pamatlīdzekļu vērtēšana šobrīd ir tagad tādā noslēguma fāzē. Līdz 25. aprīlim ir jānoslēdzās pamatlīdzekļu vērtēšanai. Un tad ir nepieciešams šos te novērtētos pamatlīdzekļus, kuri ir strukturēti pa grupām, tad kapitalizēt jau jaunajā uzņēmumā. Mums ir jāsāc šī te jaunā pašvaldības sijā dalībnieku sapulce, un dalībnieku sapulcē jālem par pamata kapitāla palielināšanu un jāiekļauj šie te pamatlīdzekļi tātad jaunā uzņēmuma pamata kapitālā, un tas ir jāreģistrē valsts uzņēmuma reģistrā. Līdztekus tam tātad mums ir tād vairāk vai mazāk ir tād daudz esošu tekošie darbi, bet pats svarīgākais, jā, tad šis te mēs pieturamies pie šī plāna, ka mēs šobrīd novērtējam pamatlīdzekļu, struktūrējam viņa, kas ir ārkārtīgi svarīgi, pēc tam vēlāk arī tarifu izstrādē, tad šos te pamatlīdzekļu struktūrēt, jo ļoti daudz atklājās, teiksim, tur ir nekustamais īpašums, kurš ir kopā ar infrastruktūras daļu, tad tur ar tīkliem, ar elektroapgādes sistēmām, ar katliekārtām, tad pie šīs te vērtēšanas viņi arī paralēli tiks sadalīti, tad sastruktūrēti, ka arī ir ārkārtīgi svarīgi. Nu lūk, un tad tas, kas ir mainījies no lēmuma, kas ir pieņemts 18. Gada 5. Janvārī, tad mainījusies šī svarīgā stratēģija, ka ūdens saimniecība paliks arī turpmāk aģentūras sniegs šo funkciju ūdens saimniecību, tad ūdensapgādes sistēmas un notekūdeņu atrīšanas iekārtas un tīkli paliks pie aģentūras. Tādā veidā, es domāju, tur ir vairākas svarīgas lietas, kāpēc tas varētu būt daudz racionālāk, ir tas, ka šie te pamatlīdzekļi ir ļoti augsta vērtība, mainīt viņu turētāju gan tīklu, gan virzemes, gan apakšzemes komunikāciju, gan virzemes, tad attiecīgi nekustamo īpašumu, lai mēs viņu integrētu jaunajā uzņēmumā, ir nepieciešams, ja būtu jāmaksā valsts nodevu, būtu jāvērtē šie te pamatlīdzekļi, un beigās, manuprāt, pašvaldībai ir ļoti racionāli, lai tik strateģiski svarīgi objektu pārvaldīt. Arī aģentūras, ar aģentūras palīdzību. Tā. Nu, tas īsumā tad tiek gatavots domas lēmuma projekts. Līdz nākamajai otrdienai mēs noteikti šis lēmuma projekts tiks sagatavots precīzi, tā lai atbilstoši prasībām, un deputātiem būs iespēja iepazīties ar šo lēmuma projektu. Bet, ja ir kādi jautājumi, mēs labprāt viņus uzklausītu, ir kādi ieteikumi. Jautājumi vai neskaidrības? Jā, paldies, Kaspar, lūdzu jautājumu. Ja jautājumu nav, tad varam pāriet pie... Paldies. Paldies. Jā, tad varam pāriet pie dienas kārtības pirmās komitejas, tātad tautsaimniecības komitejas jautājumi. Lūdzu, Juri. Visiem labrīt. Šodien tautsaimnieks komitejas sēdes darba kārtība ir 8 un papildus iekļaut 2 jautājumi. Lūdzu nobalsojumu par darba kārtību. Kas par? Pret atturās. Pirmais jautājums. Par nedzīvojamo telpu nomas līgumu pagarināšanu. Atslēdzinīkums, lūdzu. Dien. Tad ir saņemts personas iesniegums, kurā viņa lūdz pagarināt, tur viņa noslēgt to nedzīvojamo telpu nomas līgumu pagastmājā. Līgums noslēgts. Līguma termiņš beidzas 18. Gada 31. Maijā. Un tā tad ir veikts arī šo te telpu nomas maksas pārēķins. Un ir sagatavots lēmuma projekts, ņemot vērā, ka personai nav nekādu
saistību, viss nav nekādu parādu un telpas izmantotas atbilstoši līguma nosacījumiem, sagatavots lēmuma projekts, pagarināt nomas līgumu 3 gadiem, kas ir tāds termiņš, kā bija iepriekšējais līguma termiņš, un tātad noteikt nomas maksu 7 eiro. Tātad uzdodas mēnešu laikā noslēgt vienošanos par līgumu. Jautājumi ir? Tad lūdzu balsojumu par domas lēmuma projektu virzīšanu uz domas sēdi. Kas par? Pret atturās. Paldies. Otrs jautājums. Par telpu nomas līguma pagarināšanu telpām numuru 1, numurs 2, nekustamajā īpašumā, vecā pārvalde sēka, Bērzu iela 9, Taurupe, Taurupes pagasts. Stefeska kungs, lūdzu. Labrīt. Ir sagatavoti pavisam 3 lēmuma projekti par vienu un to pašu jautājumu. Varbūt es reizē varu runāt par visiem 3 lēmuma projektiem. Ir priešlikums vienā balsojumā. Izskatīt visu 3 jautājumus, 2, 3, 4 jautājums. Jo telpas atrodas vienā ēkā. Kas par to? Lūdzu balsojumu. Pret atturās. Jā, ir pieņems lēmums, izskatīt vienā balsojumā. Paldies. Tā, ir sagatavoti lēmuma projekti par telpu nomas līguma pagarināšanu vecajā pārvaldes ēkā Bērzu ielā 6. Iepriekšējie nomas līgumi tika noslēgti pirms 5 gadiem, un šobrīd šiem visiem 3 nomas līgumiem beidzās termiņi. Viena telpa grupa ir iznomāta lietotu apģērbu veikalam, viena telpa ir frizētavai, un viena telpa grupa ir iznomāta sadzīves elektronikas preču remontam. Ir veikts pārrēķins, ja pirms 5 gadiem atbilstoši ministra kabineta noteikumiem nomas maksa tika aprēķināta noteikta 69 eiro centi par kvadrātmetru, tad šobrīd veicot pārrēķinu, šīs maksa ir 93 eiro centi par kvadrātmetru. Un ir priekšlikums, ko arī atbalstīja pašvaldības īpašuma iznomāšanas komisija, noteikt šo nomas maksu 1 eiro par kvadrātmetru. Un nomas līgumi ir iepriekšēji bijusi 5 gadiem, šie jaunie ir sagatavoti uz 10 gadiem. Jums klāt ir arī pievienoti gan vecie nomas līgumi, gan arī sagatavotie jaunie nomas līgumi. Viss? Ir jautājumi ziņotājiem? Ja jautājumi nav, priekšlikums virzīs sagatavot lēmuma projektu uz domas sēdi. Balsojumi, kas par? Pret atturās. Paldies. Paldies. Piektais jautājums par Ogres novada pašvaldībai piederošā zemes vienības Tumšais purvst, daļas un piekritošā zemes vienības Kalts Mazozulu pagasts Ogres novads daļas iznomāšanu. Žvīgaru kungs, lūdzu. Labdien. Ogres novada pašvaldības Mazozulu pagasta pārvaldē 2018. Gada 22. Martā tika saņemts fiziskas personas iesniegums, kurā persona izsaka lūgumu piešķirt nomas lietošanā lauksaimniecībā izmantojamo zemi kopumā 0,09 hektāra platībā, kas sastāv no diviem zemes gabaliem, 0,043 hektāra, kas ir daļa no zemes vienības Kalts, ar kādas trapzīmējumu 74720601113 un 0,047 hektāra, kas ir daļa no zemes vienības Tumšais purvs, ar kādas trapzīmējumu 74720601063. Saistībā ar iepriekš minēto ir sagatavots lēmuma projekts par iepriekš minēto zemes gabalu izmantošanu fiziskai personai uz 10 gadiem, nosakot nomas maksu 0,5% apmērā no zemes kadastrālās vērtības, bet ne mazāk kā 4% par katru no zemes gabaliem. Lūdzu atbalstīt minēto lēmuma projektu. Jautājumi? Tad balsojam par virzīšanu uz domas sēdi sagatavot lēmuma projektu. Kas par? Pret atturās. Paldies. Sestais jautājums. Par Ogres novada pašvaldību piederošā zemes vienības pagrabie Laubere, Lauberes pagasts daļas iznomāšana. Mistre kungs, lūdzu.
Labrīt. Lauberes pagasta pārvaldē saņemts personas iesniegums ar lūgumu. Tas iesniegums ir 5. martā saņemts ar lūgumu iznomāt zemes vienības pagrabi daļu 0,066 hektāru platībā personiskās palīgas saimniecības vajadzībām. Un ņemot vērā šo iesniegumu, ir sagatavots šis lēmuma projekts iznomāt personai uz 10 gadiem Ogres novada pašvaldībai piedarošās zemes vienības pagrabi daļu 0,066 hektāru platībā personiskās palīgas saimniecības vajadzībām par zemes nomas maksu gadā 0,5% apmērā no zemes kadastrālās vērtības, bet ne mazākā 4 eiro. Būs atbalstīts. Jautājumi. Priešlikums tad virzīt uz domes sēdi sagatavot lēmuma projektu. Kas par? Pret atturās. Paldies. Septītais jautājums par Ogres novada pašvaldības pārstāvju valsts probācijas dienesta Ogres teritoriālā struktūra vienības konstitutīvajā padomē. Lāstiņas kundze, lūdzu. Tad saskaņā ar sagatavoto lēmumu projektu darbam valsts probācijas dienas Ogres teritoriālā struktūra vienības konsultīvajā padomē tiek deliģēta nekustamo īpašumu pārvaldes nodaļas meliorācijas speciālista Liena Zīliņa. Vienlaicīgi lēmuma projektā tiek atzīts par spēku zaudējuši Ogres novada pašvaldības domas 2017. Gada 17. Augusta lēmums par pašvaldības uzņēmuma Ogres namsaimnieks direktora Aigara Brieža deleģēšana konsultatīvajā lūdzu atbalstīt lēmumu. Jautājumu ziņotāji? Nav. Tad ir priešlikums virzīt sagatavot lēmumu projektu uz domes sēdi. Kas par? Pret atturās. Paldies. Astotais jautājums par Ogres novada pašvaldības aizstošu noteikumu numurs no 2018. Grozījumi Ogres novada pašvaldības 2014. Gada 18. Decembra saistošajos noteikumos numuri 36, 2014. Ogres novada pašvaldības nolikums. Pieņemšana Lisovska kundze, lūdzu. Dien. Ar Ogres novada pašvaldības domas 2017. Decembra lēmumu Nekustam īpašuma pārvaldes nodaļai tika nodotas tiesības Ogres novada pašvaldības vārdā pieņemt lēmumus par pasaukumu piešķiršanu, nenorādot, ka tas saistīts ar zemes ierīcības darbu veikšanu, zemes vienības sadalīšanu un atdalīšanu Ogres novada teritorijā. Kā arī saskaņā ar likumu par zemes reformas pārvaldību lauku apvidos, 2. Panta 9. daļa pārvaldība pieņem lēmumu par zemes, kura zemes reformas ietvaros piešķirt pastāvīgā lietošanā platības specifikāciju. Līdz ar to tiek papildināts aizstošu noteikumu 115. Punkts, nosakot nekustamo īpašuma pārvaldes nodaļai tiesības pieņemt lēmumus gadījumos, kas saistīti ar zemes ierīcības darbu veikšanu, zemes vienības sadalīšanu vai atdalīšanu Ogres novada teritorijā, kā arī par zemes vienības platības pretsakšanu. Un atbilstoši būvniecības likuma 7. Panta 1. Daļas 2. Punktam pašvaldības kompetencija ir pieņemt lēmumus par turpmāko rīcību ar tās teritoriju esošajām būvēm, kuras ir pilnīgi vai daļai sagrūšas, kā arī nonākuši tādā stāvoklī, ka to lietošana ir bīstama vai bojā ainavu. Pašvaldība nodrošina likumos noteikto funkciju izpildi ar domas un tās izveidotu institūciju un iestāžu starpnīcu. Un ņemot vērā, ka Ogres novada būvvalde ir domas izveidot struktūru vienību, normatīvos aktos noteiktās kompetences ietvaros nodrošina būvniecības procesu tiesiskumu, Ogres novada pašvaldības administrīvai teritorijā un izpildi citas ar normatīviem aktiem, noteiktas funkcijas būvniecības jomā, tad Ogres novada pašvaldība deliģēja Ogres novada būvvaldei tiesības pieņemt lēmumu būvniecības likuma 7. Panta 1. Daļas 2. Punkta noteikta. Līdz ar to tiek papilnāts aizstošā noteikuma 117. Punkts, nosakot Ogres novada būvvaldei tiesības pieņemt lēmumu par turpmāko rīcību ar tās teritoriju esošajām būvēm, kuras pilnīgi vai daļai sagrūšu vai nonākuši stāvoklī, to lietošanu bīstamu vai lūdzu atbalstīt. Lūdzu jautājumi. Jautājumi nav. Ir priekšlikums virzīt sagatavot lēmumu projektu uz domes sēdi. Kas par? Pret atturās. Paldies.
papildus iekļaujamie jautājumi. Pirmais jautājums par rūpnieciskās zvejas pašpatēriņam tiesību nom Rīgas Hes ūdenskrātuvē, Ogres novadā. Ziņošu Talts kundze. Labdien! Persona ir iesniegusi iesniegumu ar lūgumu noslēgt rūpnieciskās zvejas pašpatēriņam tiesību nomas līgumu. Saskaņā zvejniecības likuma 5. pantu un 11. pantu pašvaldība organizēja zvejas tiesību iznomāšanu un fiziskas personas iegūst tiesības nodarboties ar rūpniecisko zveju publisko zveņos, kas ir Rīgas Ogres novada teritorijā, un noslēdz zvejas tiesību nomas līgumu ar pašvaldības institūciju par tiesību nodošanu jeb iznomāšanu un saņemot zvejas atļauju jeb licenci vidus valsts dienestā. Pašvaldība arī 2017. Gadā ir noslēgusi rūpnieciskās tiesību nomas līgumu ar šo personu. Minētā persona atbilst zvejniecības likumam, kurai pašvaldība tiesīgi iznomāt zvejas tiesības pašpatēriņa zvejai. Sagatavots lēmuma projekts par nomas līgumu ar termiņu viens gads un zvejas Rīgas ir viens lūdz atbalstu sagatavoto lēmumu. Jautājumi. Ir priekšlikums virzīt sagatavot lēmumu projektu uz domes sēdi. Kas par? Pret atturās. Paldies. Paldies. Otrais jautājums. Par Ogres sadarbības teritorijas civīlas aizsardzības komisijas nolikuma apstiprināšanu. Umiņa kungs, lūdzu. Paldies. Labrīt. Pamatojoties uz civilās aizsardzības likuma 11. Pantu, ministra kabineta noteikumiem numuru 582 noteikumu par pašvaldību sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijām un lūgt Rīgas reģiona vēstuli, kā arī Rīgas reģiona atsūtītajām rekomendācijām. Pēc visu četru novadu domi lēmumu tika izveidot Ogres sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisija apstiprināts tās sastāvs. Tik ievēlēts Ogres sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijas prieksēdētājs, prieksēdētāja vietnieki un komisijas sekretāri. Lai komisija varētu pilntiesīgi uzsākt savu darbu, vadoties pēc VUGD rekomendācijām, tika izstrādāts komisijas nolikums. Pamatā nolikums sastāv no četrām daļām, tad ietilps komisijas locekļu sastāvs, to pienākumi, to tiesības un komisijas apziņošanas kārtību. Informēju, ka minētais nolikuma projekts uz doto momentu jau ir saskaņots ar VUGD, tad viņš atbilst šim te VUGD oficiālajām rekomendācijām, un tad šodien jūsu akceptam tiek virzīts lēmuma projekts par Ogres sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijas nolikuma apstiprināšanu. Lūdzu jautājumus. Jautājumu nav priešlikums. Virzīt sagatavot lēmumu projektu uz domes sēdi. Kas par? Pret atturās. Paldies. Paldies. Ar šo Tautsājums komitejas sēdes darba kārtību iziet cauri jautājumu izskatīt. Paldies. Visiem paldies. Paldies, Laizāna kungs. Tālāk mums dienas kārtībā ir finanšu komitejas jautājumi, un pirmais, tātad kopā mums ir divi jautājumi un pieci papildus jautājumi. Lūgums ir nobalsot par dienas kārtību, lūgums balsot, kas atbalsta par. Pret atturās nav. Paldies. Varam sākt ar pirmo jautājumu. Tātad pirmais jautājums ir par projektu pieteikumu apstiprināšanu Ogres novada pašvaldības projektu konkursā. Veidojam video ap mums Ogres novadā. Ziņosu Požņiku kungs, lūdzu. Labrīt. Tātad katru gadu, nu jau 10 gadu garumā, Ogres novada doma piešķirts finansējumu iedzīvotāju iniciatīvu projektu veidojumu video ap mums. Un arī šī gada budžetā ir atvēlēti 70 000 eiro iedzīvotāju iniciatīvu projektu atbalstam.
un pamatojoties uz pagājušā gada 2017. gada 21. decembrī domas apstiprinātajiem iekšējiem noteikumiem Ogres novada pašvaldības projekta konkursa veidojuma vidē ap mums Ogres novadā tika izsludināta pieteikšanās šim projektu konkursam. Pašvaldībā tika reģistrēti 44 pieteikumi, pēc tam viens pieteikums tika atsaukts. Un izvērtējot visus saņemtos pieteikumus, tiekoties ar projektu iesniedzējiem un apmeklējot arī uz vietas praktiski visu šīs projektu realizējumās vietas tika apsakotas gan pilsētā, gan pagastos. Un vērtēšanas komisija, izvērtējot visus pieteikumus un to atbilstību nolikumam no 43 projektiem, ir akceptējusi 31 pieteikumu, pielikums ir pievienots lēmumu projektam un ir sagatavots arī lēmumu projekts, tātad apstiprināt projekts veidojuma vidē ap mums Ogres novadā saskaņā ar pielikumu, piešķirotiem finansējumu 3999,39 eiro. Un uzdot Ogres novada pašvaldības izpildu direktora vietniekam Pēteriņš Pakauskim ar finansējumu saņēmējiem slēgt līgumus par finansējumu piešķīrumu un izlietošanu projektu konkursa veidojuma vidē ap mums Ogres novadā ietvaros. Tas ir katru gadu tā tiek darīts. Un varbūt ir kādi jautājumi. Jā, lūdzu, vai ir jautājumi ziņotājiem? Ja jautājumu nav, tad lūgums irzīt šo jautājumu uz domas sēdi. Kurš par? Pret? Atturās? Nav. Paldies. Otrais jautājums par Ogres novada pašvaldības biedrības publisko un privāto partneru attiecību biedrība Zied zeme organizētajā projektā. Konkursā par projekta pieteikumu par vēsturiskās ēkas Krievskola kā vietējās tirdzniecības vietas atjaunošanu un projekta īstenošanai nepieciešamā finansējuma apmēru. Ziņo Ramanovskas kundze, lūdzu. Labdien. Publisko un privāto partneru attiecību biedrība Ziedzeme ir izsludinājusi projektu konkursu par prioritāti atbalsts vides radīšanai vai labiekārtošanai, kurā tiek realizēta vietējā produkcija un jaunu realizācijas veidu īstenošana. Lūdzu atbalstīt projekta ideju, dalību projektu konkursā projektu ideju Meņģeles pagasta vēsturiskās ēkas Krievskola atjaunošanu un pielāgošanu vietējai tirdzniecības vietai, izvietojot tajā arī Sudraba Edžus muzeju un turisma informācijas centru, kas realizētu vietējo produkciju. Lūdzu apstiprināt projekta kopējo izmaksu summu 189,146 eiro 96 eiro centi, no kuriem 70,000 ir projekta attiecināmās izmaksas 70% apmērā no Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai un 30% pašvaldības līdzfinansējums. Projekta apstiprināšanas gadījumā projekta neattiecināmo izmaksu summu 119,146 eiro 96 eiro centi un pašvaldības līdzfinansējumu 21,000 eiro sekt no pašvaldības 2018. Gada budžeta līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem un 2019. Gada budžeta vai no piesaistītajiem kredītu resursiem. Paldies. Vai ir jautājumi ziņotājiem? Jā, lūdzu. Paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi? Paldies, ja jautājumi nav. Lūgums virzīt lēmumu projektu uz domas sēdi. Kas par? Pret? Atturās nav. Paldies, lēmums pieņemts.
Tālāk papildus iekļaujumiem jautājumi. Pirmais jautājums par līdzfinansējumu piešķiršanu daudzdzīvokļu dzīvojamajām mājām piesaistīto zemesgabalu labiekārtošanai 2018. Gada budžeta ietveros. Ziņo Senija Prose, lūdzu. Labdien! Ogrinot pašvaldībā ir saņemts iesniegums no pašvaldības aģentūras Ogrinām saimnieks par līdzfinansējumu piešķiršanu 12 daudzdzīvokļu dzīvojamajām mājām piesaistīto zemesgabalu labiekārtošanai no 2018. Gada pašvaldības budžeta līdzekļiem. Saskaņā ar pašvaldības 2014. Gada 17. aprīļa 16. noteikumiem par Ogres novada pašvaldības palīdzības piešķiršanas kārtību daudzdzīvokļu dzīvojamo māju piesaistīto zemesgabalu labiekārtošanā 13. punktu pretendentu atbilstību saistošo noteikumu prasībām izvērtē pašvaldības līdz šim mērķim izveidot komisiju un saskaņā ar šo noteikumu 14. punktu lēmumu par līdzfinansējumu piešķiršanu atteikumu piešķirt līdzfinansējumu pieņem pašvaldības doma. Pamatojoties saistošo noteikumu 13. punktu minētās komisijas ieteikumu. Pašā izvērtētā komisija 2018. gada 3. aprīļa sēdē pieņēma lēmumu par atbalstīt 8 adreses no 12 par kopējo summu 96137 eiro. Tā, komisijas lēmums ir pielikumā lēmuma projektam. Atbalstāms ir sekojušās adreses Malkalns prospekts 16, autostāvvietas izbūve, paplašināšana skolas iela 10, bedrīšu remonts, Lapu iela 11 atbalsts ciens, izbūve, Grīvas prospekts 6, esošā asfalta betona, asfalta atjaunošana Tinuža iela 3A, pa Tinuža iela 5 un Tinuža iela 7, esošā seguma atjaunošana autostāvvietas paplašināšana un Draudzības iela 10, autostāvvietas izbūve, paplašināšana. Pamatojoties novads 2018. Gada pašvaldības budžetā piemā līdzfinansējuma summa ir 90 tūkstoši. Pamatojoties pašvaldības saistošanu noteikumu par līdzfinansējumu piešķiršanu 14. punktu lūdzu atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu piešķirt līdzfinansējumu Ogres novada pašvaldības aģentūrai. Ogres namsaimnieks 96 135 eiro 27 eiro centi apmērā, lai veiktu piesaistīto zemesgalu labiekārtošanu daudz dzīvokļu dzīvojamu mājām un piešķirt šo šī lēmuma pirmā punktā minētājiem mētīm papildus 6135 eiro 27 eiro centi no budžeta pozīcijas izdevumu neparedzētiem gadījumiem. Lūdzu atbalstīt šo lēmumu projektu. Paldies. Nav ir kādi jautājumi ziņotājiem? Ja jautājumu nav, tad virzam šo jautājumu uz domes sēdi. Kas par? Pret? Atturās nav. Paldies. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums par Ogres novada pašvaldības nepabeigtās būvniecības izmaksu izslēgšanu no Ogres novada pašvaldības ilgtermiņa ieguldījumiem un atzīšanu pārējos izdevumos 2017. Gada finanšu pārskatā. Ziņo Zirnītes kundze, lūdzu. Labdien! Gatavojot 2017. Gada finanšu pārskatu, inventarizācijas komisija veikusi nepabeigtās celtniecības objektu izvērtēšanu. Pēc saskaņošanas ar Ogres novada pašvaldības izpildu direktoru tika pieņemts lēmums izslēgt nepabeigtās celtniecības izmaksas no Ogres novada pašvaldības ilgtermiņa ieguldījumiem un atzīt pārējos izdevumos 2017. Gada finanšu pārskatā 254,583,99 eiro apmērā. Tiek izslēgti 12 objekti, kuriem beidzies ir būvprojekta realizācijas termiņš. Termiņš netiks pagarināts, un objekti ir zaudējuši savu aktualitāti un netiks realizēti. Šie objekti lēmuma projekta ielikumā. Paldies. Vai ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, lūgums virzīt lēmuma projektu uz domas sēdi. Kas par? Pret atturās nav. Paldies. Nākamais jautājums par uzturēšanās maksas apstiprināšanu vispārējā tipa pansionāta Madlena ziņo atslēdziņa kungs. Tad vispārējā tipa pansionāta Madlena administrācija ir izvērtējusi pansionāta
uzturēšanas izdevumus un ir veikts uzturēšanās maksas aprēķins, kāds ir nepieciešams, lai sniegtu kvalitatīvu pakalpojumu šajā iestādē. Tātad tarifu komisija ir izskatījusi šo te aprēķinu un akceptējusi tas tajā aprīlī un ir sagatavots lēmuma projekts par uzturēšanās maksas apmēru 17,70 € viennaktī. Tātad piemērot šo te maksu no šī gada 1. Jūnija, tātad vēl mēnešu laikā var visus klientus brīdināt par maksas pakalpojumu. Tātad zaudēja spēku 13. Gada 24. Oktobra lēmums, kurā tika noteikts iepriekšējais uzturēšanās maksas. Jā, paldies. Vai ir kādi jautājumi? Ja jautājumu nav, lūgums virzīt lēmumu projektu uz domes sēdi. Kas par? Pret? Atturās? Nav, paldies. Nākamais jautājums ir par finanšu līdzekļu piešķiršanu no Ogres novada pašvaldības budžeta izdevumu neparedzētiem gadījumiem. Ziņo Velbragas kundze, lūdzu. Labdien! Ir saņemts iesniegums gan no uzņēmēja, gan no projekta vadītāja par papildus nepieciešamiem finansu līdzekļiem, lai varētu kvalitatīvi norealizēt siltināšanas projektu, kas tiek realizēts Ogres 1. Vidusskolā, un lai varētu sasniegt tos projekta iesvirzītos mērķus. Iet runa par papildus izmaksām 57,167 eiro. Šobrīd ir sagatavots lēmuma projekts, šī summa ir divās daļās, tādēļ, lai jūs arī zinātu, tātad pirmā daļa 24,615, tie ir tie papildus darbi, kuriem būs jāveic iepirkums, un tātad tiks slēgts jauns līgums, un otra daļiņa 32,552 eiro, tie ir tie papildus darbi, kuri šobrīd ir iesniegts arī būvuzņēmējs un kuri ir nepieciešami, lai mēs sasniegtu tos siltināšanas rādītājus, kas mums ir šai projektai ietvaros paredzēt. Paldies. Vai ir jautājumi ziņotājiem? Jā. Es varbūt vienkārši papildināšu šobrīd, par cik tā ļoti strauji gāja runa par rezerves fondu un cik tad tur ir līdzekļu un tā, tad šobrīd, ņemot vērā arī šo lēmumu projektu, paliek 467 tūkstoši, bet ir tā, kā ar projektiem, kas ir Eiropas Savienības projekti, tādi kā Ziedzeme, tur ir iespēja piesaistīt kredīta resursus, un tad mēs izmantojam to iespēju, un varbūt to nevajadzētu tā sasaistīt ar rezerves fondu. Cik tas ir, Silvi, procentuāli no gada paredzētajiem? Cik mēs esam iztērējuši šobrīd? No neparedzētajiem? Ļoti nedaudz. Mums bija 550 tūkstoši. Nē, jā, tā kā tas ir mazāk kā 10%, vai nedaudz vairāk kā 10%. Paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi? Jā, lūdzu, Bartačku. Kādiem līdzekļiem šobrīd tur iespējams atjaunot tās pašas žalūzijas apvēnojumu? Tiek normāla mācība darbs, jo šobrīd tas bija saugi un uz vienu projektu neko nevar redzēt. Jautājums ir par žalūzijas? Pirms remontu sākšanas visiem logiem priekšā žalūzijas. Uzsākot remontu, viņus demontēja. It kā neviens par to nedomāja, kā tā atjaunos. Šobrīd pēc piešķiršanas papildus līdzekļus arī nav līdzekļi. Cik es saprotu, ka žalūziju iegāde nav projekta ietvaros, kā attiecināmās izmaksas. Man ir personīga pieredze saistībā ar žalūziju iegādi pirmā vidusskolā. Esmu līdzfinansējis savā laikā no personīgiem līdzekļiem. Žalūzu iegādi manas meitas klasē, bet šobrīd tas jautājums, protams, ir aktuāls un skatīsimies, kā mēs viņu varam risināt, bet jā, paldies par jautājumu, varbūt mums Pārpačkungs var kā projekta vadītājs pastāstīt mazliet vairāk. Es
Par žalūzijām gan es neko daudz nezināšu, bet tas ir vairāk tāds, šie vairāk ir būvniecības darbs, šis tāds vairāk tāds kā saimniecības darbs, tas vairāk jautājums direktoram. Nu jā, nu viņas, tas droši vien, ka nav attiecībā uz šo projektu, nu, tad par tām žalūzijām. Jā, Bartkeviča kungs. Tādā gadījumā pazemīgs lūgums, nu piešķirām, ja reiz mums paliek 400 tūkstoši rezervi, žalūzijām tur redzīja kaut kā 15 tūkstoši visai skolā, nu pieliekam sātos līdzīgi, tad cilvēki nemokās. Jā, Ramanovskas kundze. Vienkārši šobrīd tāda informācija. Ziniet, mēs līdz domas sēdē varētu uzzināt, kā notika darba organizācija, jo saimnieciski būtu žalūzijas noņemt pirms remontu uzsākšanas un tad pielikt atkal atpakaļ. Bet, nu, uzzināsim reālo situāciju. Jo direktoram līdz domas sēdē noskaidros. Mēs tikai nevaram. Sēdiet. Viss. Aicinām visus vecākus. Bet kāds... Nē, nu, tas, protams, arī manis pieminētais piemērs nav normāls un tā tam nebūtu jānotiek, kā tas ir noticis agrākos laikos, bet šobrīd es domāju, ka noteikti, ja šis jautājums ir aktuāls, tad viņš tiks risināts, droši vien šī projekta ietvaros, nu, tam nav paredzēta līdzekļi, un ja šī problēma ir, mēs noteikti izrunāsim ar skolas direktoru un noskaidrosim, kādu tur, cik daudz ir nepieciešama līdzekļi, bet man šķiet, ka tur tā problēma ir tāda, ka tajā trešajā, tā saucamajā internāta korpusā šobrīd vēl nav pabeigti darbi līdz galam, arī to ailu apdaras darbi nav pabeigti līdz galam, līdz ar to, protams, tas jautājums ir aktuāls un jā, paldies, mēs viņu pajautāsim direktoram. Vai vēl kādi jautājumi ir saistībā ar šo? Labi, paldies. Tad lūgums šo lēmumu projektu virzīt uz domes sēdi, kas par? Pret atturās nav. Paldies. Pēdējais piektais jautājums progres novada pašvaldības dalība biedrības publisko un privāto partnerattiecību biedrības iet zeme organizētajā projekta konkursā ar projekta pieteikumu par Suntažu tirgus laukuma izveidi un projekta īstenošanai nepieciešamā finansējuma apmēru, ziņo Ramanovskas kundze. Līdzīgi kā iepriekšējā manā ziņojumā, tātad ir izsludināts Ziedzemes projektu konkurss par iespēju attīstīt vietējās produkcijas realizācijas vietu labiekārtošanu un būvniecību. Un atgādināšu, ka pagājušajā gadā šim mērķim tika sniegts domas atbalsts biedrībai Suntalniece, tomēr ņemot vērā, ka lauku atbalsta dienests prasīja projekta realizācijai biedrībai nodarboties ar uzņēmēju darbību un diezgan augstus rādītājus tieši peļņā, tad biedrība Suntalniece ir atteikusies no projekta īstenošanas. Savukārt pēc pagājušā gada oktobra ministru kabineta noteikumiem šajā prioritātē var startēt arī pašvaldības bez prasībām pēc šādiem rādītājiem. Līdz ar to lūdzu atbalstīt vispirms atcelt Ogres novada pašvaldības domas 2017. gada 16. Februāra lēmumu, Numur 2, 17. Paragrāfs par atbalstu biedrības Suntalniece dalībai biedrības publisko un privāto partnerattiecību biedrības Ziedzeme organizētajā projektu konkursā un atbalstīt pašvaldībai piedalīties projektu konkursā ar projektu par Suntažu tirgus laukuma izveidi, apstiprinot projekta kopējo izmaksu summu 104 786 eiro. No kuriem 70 tūkstoši ir projekta attiecināmās izmaksas, no kuriem 70% ir valsts un Eiropas Savienības atbalsts un pašvaldības līdzfinansējums 30%. Projekta apstiprināšanas gadījumā projekta neattiecināmo izmaksu summu 34 786 eiro
un pašvaldības līdzfinansējumu 21 tūkstotis eiro sekno no pašvaldības 2018. Gada budžeta līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem un 2019. Gada budžeta vai no piesaistītajiem kredīta resursiem. Paldies. Vai ir jautājumi? Jautājumu nav. Lūgums lēmumu projektu virzīt uz domas sēdi. Kas par? Pret? Atturās nav. Paldies. Tātad ar to arī finanšu komitejas jautājumi ir beigušies. Tālāk sēdes darba kārtībā izglītības, kultūras un sporta jautājumu komisijas jautājumi. Lūdzu, Artur. Paldies. Izglītības kultūras sporta jautājumu komiteja šodien divi pamatdaļā un viens papildiekļojumais jautājums. Lūdzu, nobalsojam par darbu kārtību. Kurš par? Paldies. Pret nav. Atturas nav. Pirmais jautājums par atļauju Ogres novada pašvaldības Madlienas vidusskolas direktoram Edgaram Viņķim savienot amatus. Pūgas kundze, lūdzu. Dien. Pūgas novada pašvaldībā ir saņemt Madlienas vidusskolas direktora Edgara Viņķa vēstuli ar lūgumu atļaut savienot pašvaldības Madlienas vidusskolas direktora amatu ar izglītības kvalitātes valsts dienesta izglītības iestāžu darbības un izglītības programmu īstenošanas kvalitātes eksperta amatu. Likuma par valsts par interešu konfliktu novēršanu valsts amatpersonu darbībā 4. Panta 1. daļas 16. Punktā ir noteikts, ka publiskas personas iestādes vadītājs un viņa vietnieks ir valsts amatpersonas. Tādējādi Edgars Viņš, kā pašvaldības iestādes Madlienas vidusskolas direktors ir valsts amatpersona. Valsts amatpersonas kā publiskas personas iestādes vadītājs speciālie valsts amatpersonas savienošanas ierobežojumi noteikti likuma par interešu konfliktu novēršanu valsts amatpersonu darbībā 7. Panta 4. Daļā. Tas ir publisku personu iestāžu vadītājiem ir atļauts savienot valsts amatpersonas amatu tikai šajā tiesību normā noteiktajiem amatiem, tajā skaitā publiskas personas iestādes vadītājiem ir atļauts savienot valsts amatpersonas amatu ar citu amatu publiskas personas institūcijā, ja tas nerada interešu konfliktu un ir saņemt tās valsts amatpersonas vai koleģiālās institūcijas rakstveida atļauju, kur attiecīgo personu iecēlus ievēlējis vai apstiprinājis amatā. Ņemot vērā minēto, Edgaram Viņķim, kā Madlienas vidusskolas direktoram, ir atļauts savienot valsts amatpersonas amatu ar izglītības iestāžu darbības un izglītības programmu īstenošanas kvalitātes eksperta amatu, ja amata savienošana nerada interešu konfliktu un ir saņemta pašvaldības domas rakstveida atļauja. Izvērtējot Madlienas vidusskolas direktora amata kompetenci un normatīvajos aktos noteiktos izglītības iestāžu darbības un izglītības programmu īstenošanas kvalitātes eksperta pienākumus var secināt, ka Madlienas vidusskolas direktora amata savienošana ar minētā eksperta amata pat par sevi nerada interešu konfliktu, arī nav pretrunā ar valsts amatpersonas saistošām ētikas normām un nekaitēs valsts amatpersonas tiešo pienākumu pildīšanai. Ņemot vērā minēto un pamatojoties uz likumu par interešu konfliktu novēršanu valsts amatpersonu darbībā, 7. Panta 4. Daļu un 8.1. Panta 5. Daļu atļaut Edgaram Viņķim savienot Madlienas vidusskolas direktora amatu ar izglītības iestāžu darbības un izglītības programmu īstenošanas kvalitātes eksperta amatu. Lūdzu atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu. Paldies. Vai ir jautājumi ziņotājiem? Ja nav, lūdzu balsojumu par lēmumu projektu virzīšanu uz domas sēdi. Kurš par? Paldies. Pret? Nav atturas. Nav. Paldies. Otrais jautājums par projektu pieteikumu apstiprināšanu Ogres novada pašvaldības projektu konkursā radoši aktīvi darbīgi izglītojoši Ogres novadam. Ziņo Sapožņikovs. Labrīt vēlreiz. Ir noslēgusies arī pieteikumu pieņemšana un izvērtēšana projektā Radi Ogres novadam. Pilnais nosaukums radoši aktīvi darbīgi izglītojoši Ogres novadam. Šo projektu Ogres novada doma finansē trešo gadu. Katru gadu pamainās arī kārtība un arī šī konkursa norises uzraudzība. No, tātad šajā gadā šo koordinē sabiedrisko attiecību nodaļa. Pamatojoties uz 2018. Gada 15. Februārī apstiprinātajiem iekšējiem noteikumiem Numur 1 Ogres novada pašvaldības projekta konkursa radi Ogres novadam nolikums. 38. Punktu tika izziņota
pieteikšanās projektu konkursam. Un pašvaldībā tika reģistrēti 23 pieteikumi. Izvērtējot tos 23 pieteikumus, kas nu, izskatot atbilstību nolikumam un arī, teiksim, tās prioritātes, kas varētu, prioritāte galvenā mums bija tātad kultūra un sports. Tika akceptēta, vērtēšanas komisija akceptēja 14 projektu pieteikumus, 9, var teikt, palika malā, lai gan kopumā vērtējot pieteikumus, tur ir ļoti daudz, praktiski visos pieteikumos ļoti daudz labu ieceru, labu ideju, bet, diemžēl, finansējums ir ierobežots, tāpēc vērtēšana bija tā diezgan arī, nu, nebija nemaz tik viegli izvērtēt, kurš saņems finansējumu, kurš ne, bet gala rezultātā esam pievienojuši arī pielikumu, deputāti var redzēt visus, kuriem ir gan nulītas, gan arī pilnā summa, punktu skaits ir veidojās no visiem komisiju locekļiem, tātad vērtēšanas komisija bija 5 cilvēki, tātad pareizinot viņu, saskaitot visus tos punktus un dalot sareikot kā lai ne, pēc summāri. Un kopējā summa no 20 tūkstošiem, tātad akceptējot visus šos projektus, ir 19.997,72 eiro. Un 9 no šiem vērtēšanas komisijas akceptētajiem projektiem saistīti ar kultūru. Turklāt viens no tiem ir sociālo ievirze un arī tādā jau nedaudz, var teikt, starptautiskā līmenī. Ir arī grāmatu izdošana šeit arī pie kultūras un 5 ir ar sporta jomā. Gan ar kultūras, tātad komisija konsultējās gan ar kultūras darba vadītājiem un speciālistiem un arī sporta darba vadītājiem un speciālistiem. Pirms pieņemt lēmumu, tā pirms, kā saka, veikt gala vērtējumu un iesniegt domai apstiprināšanai. Tātad ir sagatavots arī lēmuma projekts, apstiprināt projektu konkursu Radio Ogres novadam, vērtēšanas komisijas izvērtētos un īstenošanai izvirzītos projekta pieteikumus un arī uzdot sabiedrisko attiecību nodaļai, tādu organizēt līguma slēgšanu ar finansējumu saņēmējiem līdz šā gada 30. aprīlim, jo jau praktiski maija sākumā pirmie projekti jau sāk īstenot savas iecerts, ja jūs akceptēs. Varbūt tik kādu jau. Paldies, vai ir lūdzu? Tā kā turpinājums zilo kalnu milšanu? Nē, absolūti nav nekāda sakara. Tas saistīts ar Madlienu un ar pagastu, Latvijas pagastu birzi. Pašvaldību veido Madlienā. Es pareizi paskaidroju, Ojāra kungs nav projām. Jā, tas nav saistīts, tam nekāda sakara nav ar milžu, ne ar ziliem kalniem, ne ar ogri, ne ar milžiem. Tas saistīts ar Madlienu un Latvijas pagastu birzi, zinām, ka arī tiks atklāta šovasar estrāde, ozola zīle, un tas ir šajā, var teikt, tādā komplektā. Vēl var autors būs Labsdīņa kungs. Ja? Varu piebilst vēl pie šī, ka tur būs iesaistīti Madlienas un Meņģeles vietējo mākslinieku resursi praktiski 3/4. Gan deju kolektīvi, gan vietējie muziķi, gan orķestris arī. Vai ir vēl jautājumi par šo lēmumu projektu? Ja nav, lūdzu balsojumu par lēmumu projektu virzīšanu uz domes sēdi, kurš par? Paldies, pret, nav, atturas, nav, paldies, ziņotājiem. Un papildus iekļaujamais jautājums par Ogres novada pašvaldības Ogres galva pagasta ģērboņa apstiprināšanu. Ir sagatavots lēmumu projekts un ar visiem pielikumiem vizuālajiem.
par Ogres novada pašvaldības Ogresgala pagasta ģerboņa apstiprināšanu. Esam sagatavojuši šādu lēmumu kopā ar pagasta pārvaldes vadītāju Ilzi Čišķekova. Tātad šobrīd no 9 Ogres novada pagastiem 7 ir sava simbolika ģerbons un 2 nav. Divi no šiem, tātad ir, viens no šiem ir Ogresgala pagasts un otrs ir Meņģeles pagasts. Pagājušā gadā jau bija tā kā uzsākta virzība uz izveidi, bet diemžēl neparedzēta apstākļa dēļ tika pārtraukta, jo mākslinieks vienkārši pagūna nomirt. Tāda ir mana informācija. Šobrīd ir atjaunojot šo procesu un pieaicinot mākslinieku Māri Ruskuli, kurš ir izveidojis Ogresgala pagasta ģerboņa metu. Tas jums arī pielikumā skatāms atbilstoši ģerboņa likuma 3. Pantam, doma pieņemot lēmumu par ģerboņa apstiprināšanu, tālāk iesniedz kultūras ministrijai, apstiprināšanai un reģistrēšanai, un pēc tam attiecīgi, ja tas viss notiks tā kā ir iecerēts, un arī jūs apstiprināsiet un kultūras ministrija sadarbībā ar Heraldikas komisiju apstiprinās, būs jāmaina arī, jāizdara izmaiņas Ogres novada saistošajos noteikumos par Ogres novada pašvaldības simboliku, bet nu, tas vēl ir diezgan tālu no tas termiņš, jo parasti ģerboņu apstiprināšana diezgan lēns process. Nu, ir pievienots arī Ogresgala pagasta ģerboņa apraksts, tātad sudraba lauks dalīts ar viļņotu zilu siju. Kāpēc siju? Tāpēc, ka heraldikā nepastāv jēdzens upe. Un arī mūsu pilsētas ģerboni, kas apstiprinās 1936. Gadā, nav rakstīts Ogres upe, bet gan baļķis. Ja? Tātad sija vai baļķis ir tāpat upe šajā gadījumā sanāk. Augšējā sudraba laukā daļā ābele, apakšējā akas zīme. Tātad zilā un sudrabainā nokrāsa raksturo tīru un veselīgu gaisu, zilus nepiesārņotas un sudrabaini vizuļojošus Ogres un Daugavas ūdeņus, jo, kā zinām, Ogresgala pagasts atrodas apus Ogres upei un arī Daugavas malā. Tāpēc arī aprakstā esam ietvēruši abas šīs upes. Ābele simbolizē auglību, darba tikumu un pārticību, nu, un, kā zinām, arī vēsturiski Ogresgala saistīts ar ābeļdārziem, ar slaveno Ogres dārzkopības izmēģinājumu staciju, tā kā arī šeit šī ābele ir tāda arī vēsturisks sakars. Nu, un savukārt akas zīme, kas ir viena no latviešu tautas zīmēm, varētu teikt tā, ka akas zīmē caur simboliskajiem akas grodiem, savienojas debesis ar pazemes ūdeni, un šī zīme ir pamata simbols un sargā ģimeni, mūsu sabiedrības pamatu. Tālāk mākslinieks ir arī aprakstījis konkrētas krāsas, kādi pantoņi ir attiecīgai zilajai krāsai, sudraba, sarkanā, pelēkā, melnā. Visi šīs krāsas kodi ir minēti, jo tie ir nepieciešami tālāk visā vizuālajā ģerboņa izstrādē. Paldies, vai ir jautājumi par lēmu projektu? Es vēl gribēju piebilst, ka pāris gadus atpakaļ rosinot šo, lai būtu visiem pagastos ģerboņi, arī šo procesu iesākām. Un, nu, kā Nikolais teica, tur dzīve ievieš savas korekcijas, un man šajā brīdī varbūt Meņģeles pagastam tad arī lūgums varbūt sazināties tad ar mākslinieku, kas arī Ogresgalam palīdzēja, varbūt, kad lai var virzīt, tad būs visiem mūsu pagastiem arī ģerboņi. Lai to mēs ir individuāli tad pārunāsim ar Jermicānas kundzi un arī novienosimies ar mākslinieku. Nu, ja jautājumu nav, priekšlikums virzīt lēmumu projektu uz domes sēdi, kurš par? Paldies, pret nav, atturas nav. Paldies, mūsu komitejas jautājumi izskatīti. Paldies, Artur. Tālāk mums ir dienas kārtībā sociālo un veselības jautājumu komitejas jautājumi, kuru vadīs tātad Māris Siliņš. Lūdzu, Māri.
Darbie kolēģi, dienas kārtībā mums ir izskatāmi sēdes 7 jautājumi un sēdes slēgtajā daļā, ieskaitot papildu jautājumu, ir izskatāmi 3 jautājumi. Lūdzu balsot par dienas kārtību, kas par? Paldies. Pret? Nav. Atturās? Nav. Dienas kārtības pirmais jautājums par Ogres novada pašvaldības saistošo noteikumu par trūcīgas un nodrošinātas ģimenes status noteikšanu Ogres novadā, ziņot Dimitrijevas kundze, lūdzu. Labdien! Saistošo noteikumu projekts izstrādāts pēc Ogres novada sociālā dienesta iniciatīvas, kas pamatotās praksi. Lai uzlabotu trūcīgas un maznodrošinātas ģimenes personas statusa noteikšanas sistēma un piešķiršanas kritērijus. Kā arī ņemot vērā, ka ministru kabineta noteikumos noteikumi par ģimenes vai atsevišķi dzīvojošas personas atzīšanu par trūcīgu, ar šī gada 1. Janvāra stājās spēkā grozījumi, kuri nosaka, iesniedzējam deklarācijai jāpievieno izraksts no katra atvērtā kredīta iestādes maksājuma vai pasta norēķina konta. Par pēdējo pilno triju kalendāra mēnešu ienākumiem saņemtajiem maksājumiem un uzkrājumiem. Savukārt, to pašu ministru kabineta noteikumu 19.6. apakšpunktā ir noteikts, ka lai ģimeni vai personu atzītu par maznodrošinātu un trūcīgu, naudas uzkrājums nedrīkst būt lielāks par 128 eiro un 6 centiem. Attiecīgi, ja klientam ienākumi ir mēneša otrajā pusē, un kuri bieži vien līdz mēneša beigām nav iztērēti, tie uzrādās kā uzkrājums, kas liec piešķirt maznodrošinātu ģimenes statusu. Saistošo noteikumu projektā tiek noteikti labvēlīgāki maznodrošinātas ģimenes personas statusa noteikšanas kritēriji, uzkrājumu līmenis, kuru nepārsniedzot ģimene persona tiek atzīta par maznodrošinātu. Tas tiek noteikts 323 eiro apmērā. Šis uzkrājums tiek piesaistīts Ogres novada pašvaldības administratīvajā teritorijā noteiktajiem atsevišķi dzīvojošas maznodrošinātas personas, vidējiem ienākumiem mēnesī pēdējo 3 mēnešu laikā. Padoties pēc labklājības ministrijas ieteikuma, ienākumos netiek ņemti vērā izdevumi par pakalpojumu pensijas piegādi mājās. Un par ienākumiem netiek uzskatīts Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras vienreizējs pabalsts mirušā laulātajam. Ietekme uz pašvaldības budžetu nepalielinās, jo ņemot vērā 3 mēnešu praksi, klientu skaits nav palielinājies. Savukārt kopējo ietekmi sociālo budžetu aprēķināt nevar, jo mēs nevaram paredzēt, cik ģimenes personas pieteiksies sociālās palīdzības saņemšanai. Lūdzu atbalstīt saistošo pateikumu. Paldies. Jautājumi, ziņotāji? Ja jautājumi nav, tad ir priekšlikums sagatavotā lēmuma projektu virzīt uz domas sēdi. Lūdzu balsot, kas par? Paldies. Pret? Nav. Atturās? Nav. Nākošais jautājums par grozījumu Ogres novada pašvaldības domas 2017. Gada 20. Aprīļa lēmumā par Ogres novada pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanu biedrībai Žēlsirdības misija dzīvības ēdiens, ziņo Ozoliņas kundze. Lūdzu. Labdien! Ogres novada pašvaldībā 2018. Gada 16. Februārī tika saņemts biedrības Žēlsirdības misija dzīvības ēdiens iesniegums ar finansējumu palielināšanu 2018. Gadā zupas virtuves darbības nodrošināšanu. Saskaņā ar Ogres novada pašvaldības 2017. Gada 20. Aprīļa lēmumu par Ogres novada pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanu biedrībai Žēlsirdības dzīvības ēdiens 1-2 apakšpunktu biedrībai piešķirts Ogres novada pašvaldības finansējums 2018. Gadā turpmāk ir gadu un ir noteikts 2500 eiro apmērā degvielas apmaksai. Biedrība ņemot vērā prognozējamās izmaksas 2018. Gadā par degvielu 2500 eiro, gāzes balonu iegādi ēdienu pagatavošanai 250 eiro, garšvēlām un piedevām ēdienu gatavošanai 240 eiro
Un, protams, vēl to, ko viņi finansē un apmaksā arī saviem darbiniekiem. Naudiņas lūdzu palielināt finansējumu par 500 eiro, tas ir līdz 3000 eiro. Papildus biedrība ir sniegusi ziņas, kā siltajam ēdienam. Vismaz vienreiz nedēļā tiek pasniegta arī Fazera maiznīca saziedotā maize, kā arī cita veida produktu pašgatavošanai un saldumi svētku reizēs pēc iespējas. Kopējais izdalītais siltā ēdiena daudzums mēnesī šajā gadā ir bijis apmēram 1500 kg. Aptuvenais regulāro apmeklētāju skaits ir bijis no 50 līdz 60 cilvēkiem, kas turklāt palīdz sarūpēt ēdienu arī saviem ģimenes locekļiem ar kustības traucējumiem, esošajiem kaimiņiem un citiem grūtībās nonākušajiem. Pamatojot uz iepriekš minēto, ir sagatavots lēmuma projekts grozīt Ogres novada pašvaldības domu 17. Gada 20. Aprīļa lēmumu par Ogres novada pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanu biedrībai žēlsirdības misija dzīvības dienas un izteikt 1-2 apakšpunktu šādā redakcijā. 2018. Gadā un turpmāk ir gadu 300 eiro gadā degvielas gāzes balonu iegādes pagatavošanai, un garšvielu un piedeva ēdienu pagatavošanai izdevuma apmaksai finansējumu paredzēt no Ogres un uzdot Ogres novada pašvaldības centrālās administrācijas pašvaldību juridiskajai nodaļai sagatavot un organizēt vienošanās par grozījumiem 17. Gada 27. Aprīlī noslēgtajā līgumā par finansējumu. Paldies. Jautājumu ziņotāji. Jā, jautājumu nav, ja priekšlikums sagatavotā lēmuma projektu virzīt uz domas sēdi, lūdzu balsot, kas par? Paldies. Pret? Nav. Atturās? Nav. Par Ogres novada bērnu nama Laubera reorganizācijas plānu apstiprināšanu ziņo Misterkungs. Rīgas plānošanas reģiona saistībā firmu Sustento izstrādāja šo Ogres novada bērnu nama Laubera reorganizācijas plānu, kurš ir 51 lapus piezumā, un te ir aprakstīts gan ar dramatiskām kļūdām, gan ar šādām kādām, viss kaut kas. Es tikai citēšu vienu rindu no 27. Lapusē, kur ir kopsavilkums un secinājumi. Tādu vienu teikumu. Aprūpas modeļa neatbilstība bērnu interesēm un starptautiskiem standartiem kvalificēta personāla piesaistes grūtības, kā arī ar vienu pieaugošās pakalpojumu izmaksu uz vienu bērnu un ierobežotā atbalsta pakalpojumu pieejamība rada priekšnosacījumus bērnu nama Laubere likvidācijai. Tajā sakarībā ir izstrādāts šis lēmuma projekts, kuru sagatavoja, es gan viņu pats personīgi neesmu gatavojis, bet Pārpuškungs sagatavoja. Un apstiprināt Ogres novada bērnam Laubera reorganizācijas plānu, kas rosina bērnam Laubera slēgšanu. Un bez vecāka gādības palikušajiem bērniem nodrošināt ārpus ģimenes pakalpojumu, pietuvināts ģimeniskai videi, turpmāk neplānojot ilgstošu aprūpas pakalpojumus. Uz šo mācību gadu noslēgumu 1. Jūniju bērnamā ir 8 bērni, diviem vēl palicies 18 gadi, tātad nākošā mācību gada sākumu bērnamā būs tikai 6 bērni. Un lēmuma projektā rakstīts saskaņā ar Ogres novada bērnam Laubera reorganizācijas plānu līdz 2020. Gadam. 31. Decembrī likvidēt Ogres nama bērnam Laubera. Mans ierosinājums un arī tāpatām sociālā dienesta atbalsts ir tam, ka šis bērnams būtu jālikvidē līdz jaunās mācības gada sākumā. Nevelkot garumā tās lietas. Tālāk jautājums par ēku izmantošanu. Nu, tur ir tiešām jādomā mums visiem kopā. Ir viens priekšlikums, kas mums nāca jau arī no pagasta darbiniekiem izveidot tur bērnu dārzu, jo Madlienas bērnu dārzs ir pilns un vietu trūkst Lauberas bērnu dārzā, trūkst vietu. Nu, tas ir tie viens no variantiem.
trīs mani jautājumus. Mēs runājām par to jau pirms komitejas sēdēm par to 20. Gadu. Edgar, varbūt tu vari nokomentēt, kāpēc ir 20. Gads un kāpēc tur nav grozījumi? Es viņu ieliku maksimālo datumu, kas bija norādīts arī plānā, bet tas ir līdz, var jau viņu ātrāk realizēt. Jā, tas bija saistībā ar to DI projekta plānu. Jā, jo tas ir paredzēts līdz tam 20. Gadam, 31. Decembrim to ēku, tā kā, nezinu, mainīt to funkciju vēl kaut ko tamlīdzīgi, bet to var ātrāk izdarīt, to var kaut vai realizēt kaut vai pēc mēneša, nezinu. Tas ir vienkārši maksimālais datums, ko es ieliku. Jā, bet man, ja, tad labi atstāt, bet man lūgums, tad Andri, tomēr paskatāmies, ja, lai tanī brīdī, kad mums bērnudārs, nevis bērnudārs, bet šis te bērnunams beidz pastāvēt, lai mums ir kaut kāds risinājums, ko mēs ar to ēku darām. Jā. Jā, paldies. Vēl jautājumi. Ja jautājumi nav, ir priekšlikums sagatavoto lēmumu projektu virzīt uz domas sēdi, lūdzu balsot, kas par? Paldies. Pret? Nav. Atturās? Nav. Par Ogres novada pašvaldības iestādes Ogres novada bāriņtiesa izveidošanu ziņo Lasiņas kundze. Saskaņā ar Ogres novada pašvaldības domas 2017. Gada 21. Decembra lēmumu. Paredzēts reorganizēt Ogres novada Ogres bāriņtiesu un Ogres novada pagastu bāriņtiesu apvienojotās un izveidojot jaunu pašvaldības iestādi Ogres novada bāriņtiesa ar darbības teritoriju Ogres novada. Lai nodrošinātu bāriņtiesu reorganizācijas procesu, ar pašvaldības domas priekšsēdētāja vietnieka rīkojumu tika izveidota reorganizācijas komisija, uzdots sagatavot reorganizācijas plānu. Šodien jums tātad sagatavotajā lēmuma projekta pielikumā ir šis reorganizācijas plāns, kurā pa posmiem ir norādīta reorganizācijas kārtība. Reorganizācijas procesa turpināšanai nepieciešams šobrīd apstiprināt jaunās bāriņtiesas struktūru. Tas ir lēmuma projekta otrais pielikums. Struktūrā tiek paredzēts, ka turpmāk bāriņtiesā tātad ir viens priekšsēdētāja vietnieks, četri patstāvīgie locekļi, Bāriņtiesas locekļi, kuri strādā uz stundām, tie ir seši, psihologs, jurists un viens sekretārs. Lūdzu atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu, lai reorganizācijas komisija varētu turpināt reorganizācijas procesu un saskaņā ar reorganizācijas plānu jaunā pašvaldības iestāde Ogres novada bāriņtiesa darbību varētu uzsākt šī gada 6. Paldies, ziņotāji! Jautājumi? Ja jautājumi nav, ir priekšlikums sagatavot to lēmumu projektu virzīt uz domas sēdi, lūdzu balsot, kas par? Paldies. Pret? Nav. Atturās? Nav. Par dienesta dzīvojamās telpas izīrēšanas un taži internāts skolas rehabilitācijas centra skolotājiem ziņa Ansana kungs. Dien. 2018. Gada 15. Martā Suntažu pagastu pārvaldēs saņemts Suntažu internāta pamatskolas rehabilitācijas centra skolotājas iesniegums ar lūgumu rast iespēju īrēt dienas dzīvojamās telpas. Skolotāja deklarēta ērgļos un no 8. Janvāra šī gada strādā Suntažu internāta pamatskola rehabilitācijas centrā par direktoras vietnieci un internātu skolotāju. Dienas dzīvojamās telpas nepieciešams, jo izbraukāt uz faktisko dzīvesvietu nav iespējams. Uz šo brīdi Suntažu pagastā ir brīvs dzīvoklis numur 1 mājā Gundegas, kopējā platība 47,89 kvadrātmetri, un ir sagatavots lēmuma projekts izīrēt Suntažu internāta pamatskolas rehabilitācijas centra direktors vietniecei un internāta skolotāja dienas dzīvojamo telpu dzīvokli numur 1 mājā Gundegas, ar kopējo platību 47,89 kvadrātmetri uz darba attiecību laiku Suntažu internāta pamatskolā rehabilitācijas centrā, bet ne ilgāku par 3 gadiem, un uzdot Ogres novada pašvaldības aģentūrai rosumu viena mēneša laikā noslēgt dienas dzīvojamās telpas īres līgumu uz 3 gadiem. Lūdzu atbalstīt. Paldies.
Jautājumu ziņotājiem. Ja jautājumu nav, ir priekšlikums sagatavot to lēmumu projektu virzīt uz domas sēdi. Lūdzu balsot, kas par? Paldies. Paldies. Pret? Nav. Atturās? Nav. Par dienesta dzīvojumās telpas izīrēšanu divi jautājumi ir ļoti līdzīgi. Ir priekšlikums abus apskatīt kopā. Lūdzu balsot, kas piekrīt. Paldies. Pret? Atturās? Nav. Nu, tad tos savstarpēji saistītos jautājumus. Ja, tātad Ogrisnodu pašvaldība ir saņemts izglītības iestādes iesniegums ar lūgumu rast iespēju risināt jautājumu par dienesta dzīvokļa pieskaršanu darbiniekiem, un abos divos iesniegumos ir saņemti, lēmumos ir saņemti darbinieku iesniegumu ar lūgumu pieskaršot dienesta dzīvokli. Līdz ar to ir sagatavots lēmuma projekts par dienesta dzīvojamo telpu pieskaršanu izglītības iestāžu darbiniekiem uz darba attiecību laiku attiecīgajā izglītības iestādē. Paldies. Ir jautājumi ziņotāji? Ja jautājumu nav, ir priekšlikums sagatavot lēmumu projektu virzīt uz domas sēdi. Lūdzu balsot, kas par? Pret? Nav. Atturās? Nav. Paldies. Sēdes slēgtā daļa.